Re, viss ēters ir te! Vairākus vēža veidus izraisa cilvēka papilomas vīrus. Ārsti stāsta, daudzām onkoloģiskajām saslimšanām joprojām nav saudzīgu ārstēšanas iespēju. Taču no vairākiem vēža veidiem sevi un savus tuvos var pasargāt vakcinējoties. Šogad valsts apmaksāta CPV vakcīna jeb vakcīna pret papilomas vīrusu pieejama arī zēniem. Līdz šim 10 gadus par valsts naudu vakcinēja tikai meitenes. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Vēzis nešķiro ne pēc dzimuma, ne vecuma. Nu jau skaidri pierādīts, ka vairākas onkoloģiskas saslimšanas izraisa cilvēka papilomas vīrus. Ārsti stāsta, ar šo vīrusu dzīves laikā pasaulē inficējis 80% iedzīvotāju. 13 no papilomas vīrusa tipiem var izraisīt vēzi. Vīrus organismā var slēpties vairāk nekā 10 gadus. Viņš visu laiku slēpjās no imūnās sistēmas, viņš ilgi atrodās mūsu šūnās, liek šūnām mainīties, mutēt un tādajādi rodas priekšvēža izmaiņas un tālāk jau audzēs. Dace Zevacka stāsta, ka papilomas vīruss pasaulē izraisa katru 20. Audzēju, un tas nav maz. Daudzi saslimst agrā jaunībā, tāpēc vakcīnu pret cilvēka papilomas vīrusu viņa sauc par veselības, dzīvības apdrošināšanu. Vakcīna ir pārbaudīta un droša, pasaulē to saņēmuši miljoniem cilvēku. Arī onkologi iesaka izmantot iespēju pasargāt savu bērnu. Vienīgais veids, kā mēs varētu ierobežot šīs slimības pieaugumu, izplatību, ir vakcinācija. Tātad mēs novēršam cilvēku papilomu vīrusu infekciju un 10 gadus, 15 gadus vēlāk mēs izvairāmies no tā, ka cilvēks, kuram ir hroniska infekcija, var attīstīties prosvēža stāvokļa, displāzija un tālāk arī vēzis. Latvijā CPV vakcīnu apmaksā pusaudžiem. 10 gadus valsts to apmaksāja tikai meitenēm, bet kopš pierādījumi apliecinājuši, ka papilomas vīrus izraisa nevien zemdes kakla, bet arī balsenes, tūpļu vēzi un vēl citas onkoloģiskas saslimšanas, pieņems lēmums šo vakcīnu apmaksāt arī pusaugu zēniem. Par iespēju vakcinēt gan dēlu, gan meitu jājautā ģimenes ārstam. Līdz aprīļa beigām vakcīnas pirmo devu saņēmuši 1500 puiši. Zanda Ozola Balode, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.